Best for Soil anaerobā augsnes dezinsekcija – priekšrocības un trūkumi. Es jūs informēšu par anaerobās augsnes dezinsekcijas metodes priekšrocībām un trūkumiem. Saīsinot to sauc par AAD. Ja jūs nezināt, kas ir AAD, tad noskatieties Best for Soil video, kurā ir praktiska informācija par AAD. Kas ir AAD? Ar AAD apzīmē anaerobo augsnes dezinsekciju. Tā ir metode, kas rada laikā ierobežotus anaerobus apstākļus augsnes augšējā slānī. Lielākā daļa patogēnu un nematožu nespēja izdzīvot šādos apstākļos un tāpēc iet bojā. AAD ir 1 tonnas svaiga augu materiāla zāles vai zaļmēslojuma izkliedēšana uz hektāru uz centimetru augsnes dziļumā. Bieži iestrādā 40 tonnas uz 1 hektāru, 40 cm augsnes dziļumā. Augsne jābūt slapjai vai samitrinātai. Virsma tiek apsekta ar praktiski necaurlaidīgu plēvi, angliski VIF. Atkarībā no tā, kādus organismus plānots iznīcināt, tam vajadzētu tur palikt vismaz 6 nedēļas. AAD ir ļoti efektīva, lai ierobežotu daudzas nematožu sugas, piemēram sakņu nematodes, kartupeļu cistu nematodes, sakņu pangu nematodes, meloidogīne chitvūdi, meloidogīne phallax un meloidogīne incognita un pat stublāju nematodes. Ditilenkus dipsaci strauji samazinās. Pareizi veicot AAD arī sēnes Rhizoctonia solani AG3, Verticillium dālie un Sclerotinia sclerotiorum tiek iznīcinātas. Zemeņu audzēšanā, veiksmīgi piemērojot AAD, tika iznīcinātas Verticillium dālijā, bet spārģeļu audzēšanā Fusarium oxysporum FSP asparagi. Augsne netiek sterilizēta, kā tas notiek apstrādājot ar karstu tvaiku. Daudzi labvēlīgi organismi AAD procesā izdzīvos un atjaunosies dažu dienu laikā, bet daži no tiem pat dažās stundās pēc VIF noņemšanas. Tā kā augsnē tiek iestrādāta tikai organiskā viela un ūdens, pēc dezinsekcijas procesa augsnē nepaliek nekādas nevēlamas ķimiskas vielas. Tomēr dažām sugām AAD nespēj neko nodarīt, piemēram trihodorīdiem, kurus sauc arī par brīvi dzīvojošām nematodēm, kas pārnēsa tobacco rattle vīrusu. Burkānos un cukurbietē sastopamā Rhizoctonia AG2 arī netiek apkarota. Bet problēmas ar pītījumu var kļūt vēl ļaunākās pēc AAD. Tāpēc pirms AAD izmantošanas jums ir jāzina, kādi kaitēkļi vai slimības ir sastopamas laukā, kā arī jāpārbauda, vai AAD ir efektīva cīņā pret attiecīgajām slimībām vai kaitēkļiem. AAD nav efektīva, kad augsnes temperatūra ir zemāka par 15 grādiem pēc Celsija. Tas nozīmē, ka Ziemeļvalstīs šī metode ir jāpiemēro vasaras sezonā. Lai veiktu AAD, jums ir jāizvēlas tādu kultūraugu audzēšana, kurus novāc agri. Piemēram, salāti, zirņi, ziemasmieži. Jāseko līdzi, lai praktiski necaurlaidīgajai plēvei, angliski VIF, nerodas bojājumi. Caurumi ir jāiztaisa, cik vien ātri iespējams. Citādi augsnē piekļūs skābeklis, kas traucēs efektīvu ierobežošanu. VIF var izmantot arī vienu reizi un to nevar pārstrādāt. Tas šo metodi padara par dārgu. Zinātnieki šobrīd strādā pie tādiem alternatīviem risinājumiem, kā izsmidzināms pārklājums vai cita veida pārstrādājama plasmasa. Šobrīd šo metodi var izmantot tādām ienesīgām kultūrām kā spārģeļi, zemenes vai ieviešanai nelielās platībās. Arī tādi noderīgi augsnes organismi, kuriem nepieciešama regulāra skābekļa padeve, piemēram sliekas,
AAD procesā neizdzīvos.